13. Saeimas laikā uz apsūdzēto sola tiesā ir nonākuši 6 deputāti. Pirmais bija konservatīvo pārstāvis, bijušais korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbinieks Juris Jurašs. Apsūdzībā par valsts noslēpumu izpaušanu viņš divās instancēs ir attaisnots, taču prokuratūra spriedumu ir pārsūdzējusi. Septembra beigās gaidāms augstākās tiesas senāta lēmums, tāpēc atkal kandidējošajam Jurašam teorētiski ir iespējas vēlēšanu dienā būt jau bez apsūdzībām. Bijušo partijas KPVLV līderu Artusa Kaimiņu un Atlaza Katistova ceļi šķirās gan politikā, gan krimināllietā. Lai gan 2018. Gada vasarā abi tika aizturēta lietā par iespējamām nelikumībām partijas finansēšanā, no lietas tika izdalīti divi citi procesi. Zakatistovs kopā ar uzņēmēju Tamužu tika apsūdzēti par naudas izkrāpšanu caur konsultāciju līgumiem, taču pirmajā instancē tika attaisnoti. Spriedums ir pārsūdzēts. Savukārt Kaimiņa apsūdzībā par grāmatvedības dokumentu viltošanu tiesvedība vēl turpinās. Bezpartijskais deputāts vēlēšanās nepiedalās. Kaimiņkungs, vai taisnība, ka jums ir aizdomās turētās status? Jā. Pirms gada aizdomās par spiegošanu valsts drošības dienestā aizturēja bijušo saskaņieti Jāni Ādamsonu. Vairākus mēnešus viņš pavadīja apcietinājumā, tad tika izlaists pret drošības naudu un kā drošības līdzeklis viņam piemērots arī liegums pildīt 13. Saeimas deputāta pienākumus. Šovasar lieta nonāca tiesā, no partijas Ādamsons izstājās un vēlēšanās nekandidē. Godīgi sakot, grēks aiz sevis es nejūtu. Nekandidē arī attīstībai par deputāts Mārtiņš Bondars, kurš ar sievu Ievu Bondari ir apsūdzēta par iespējamu dokumentu viltošanu, lai nepieļautu, ka saistībā ar Latvijas Kraivenkas civilietu tiktu apķīlāts abu laulātovu kopmantā esošais nekustamais īpašums. Šodien manas tiesības aizstāvēt manu godu un vārdu ir atņemtas. Tagad ir tikai jautājums par tiesu. Septembrī notika pirmā tiesas sēde, pēc kuras Bondaru pāris sarunās ar de facto neielaidās. Ielēca auto un prom bija. Vienīgais šīs saimes gadījums ar mandāta zaudēšanu notiesājušas sprieduma dēļ ir saistīts tieši ar deputāta darbu, precīzāk privilēģijām. Jaunās vienotības frakcijas pārstāvis Aldis Adamovičs, kurš ir Latgales partijas valdes loceklis, tika notiesāts par krāpšanu un dokumentu viltošanu, sodot viņu ar 6000 eiro naudas sodu un liegumu uz gadu un vienu mēnesi ieņemt saimes deputāta amatu. Tiesa secināja, ka Adamoviča mērķis bija saņemt lielākas kompensācijas par dzīvokļa īri un degvielas tēriņiem, nekā viņam pienācās, ievērojot reālos izdevumus. Izkrāpto summu, vairāk nekā 3000 eiro, galvenokārt veidoja 450 eiro kompensācija vairāku mēnešu garumā par īri dzīvoklim, kurā reāli dzīvoja Adamoviča dēls. Man tur ir mantas, man tur bija televīzors, dators un citas lietas, kādreiz arī paēst, bet nu, to, ka naktis es pavadīju citā dzīvoklī, es nezinu, noteikumos nekas tāds nav atrunāts. Salīdzinoši nelielu summu veidoja arī nepamatot izdevumi par degvielu. Taču epizodes ar to ir visai zīmīgas. Piemēram, spriedumā aprakstīts kāds gadījums Preiļu benzīna tankā. No degvielas uzpildes stacijas video novērošanas ieraksta redzams, ka pie degvielas sūkņa piebrauc pelēks krāsas mikroautobus, kura degvielas bēkā tiek ievietot degvielas uzpildes pistole. Pēc brīža mikroautobus pabrauc malā, bet degvielas uzpildes pistole tikmēr rokās turpin turēt vīriets, kurš vizuāli līdzinās Adamovičam. Mikroautobusam seko vieglā automašīna, kuras degvielas bēkā vīriets ievieto degvielas uzpildes pistole. Šis pats vīriets degvielas uzpildes stacijas iekštelpās veic maksājumu. No sarunas starp Adamoviču un personu SS pavisam neilgi pirms degvielas uzspildes izriet, ka sarunā abi vienojas pēc 15 minūtēm satikties un aizbraukt uz degvielas uzpildes staciju. Sarunas laikā Adamovičs arī saka: "Tad es tur bišķi sevi ieliešu un tevi ieliešu, cik tur kādus 40 tad?" Persona SS apliecina, ka piekrītam. Tiesa secina, ka no kopumā ielietajiem 52,34 litriem dīzeļdegvielas aptuveni 40 litri tika iepildīti personas SS automašīnā, bet aptuveni 12 litri Adamoviča automašīnā. Par šo degvielu pilnībā norēķinājās Adamovič, un degvielas iegādes apliecinošu čeku iesniedz kompensācijas saņemšanai. Adamoviča liecības, ka degvielas čeku kompensācijas saņemšanai viņš iesniedz neuzmanības dēļ, tiesa vērtē kā pašaizstāvības versiju mēģinājumu izvairīties no atbildības par noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu. Adamovičs pats kandidēt uz Saeimu šoreiz nevar, taču ir aktīvi iesaistījies jaunās vienotības vēlēšanu kampaņā Latgalē. Saraksta līderis šajā apgabalā ir Saeimas deputāts un bijušais iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis. No 16 jaunās vienotības kandidātiem Latgalē apsūdzības ir diviem. Zakatistovam un Preiļu domniecei bijušajai novada vadītājai Marutei Plivdei. Viņa apsūdzēta par to, ka ar vairākām citām Preiļu novada domes amatpersonām iespējams viltojusi aktu par atjaunotās domes ēkas pieņemšanu eksploatācijā. Lietas skatīšana pēc būtības tiesā vēl nav sākusies. Pret abiem apsūdzētajiem kandidātiem jaunā vienotība ir diezgan saprotoša. Nu jā, ja mēs runājam par Zakatistovu kungu, tad pirmā instancē viņš tika attaisnots.
Un runājot par Marutu Klīvu darīju, nu viņai tā tiesa tiek atlikta. Viņai ir arī liels atbalsts, arī, ka viņa startēja pašvaldību vēlēšanās Reiļos, būdami jau, teiksim, arī tādā statusā. Nu, viņiem, manuprāt, pašlaik mums nav pamata arī uzskatīt, ka viņiem nevarētu piedalīties. Pa diviem apsūdzētajiem ir vēl divu partiju sarakstos. Partijas katram un katrai Rīgas saraksta trešais numurs Aivars Trakšas ir apsūdzēts lietā, kurā knap bija lūdzis sākt kriminālu vajāšanu pret četrām bijušajām Latvijas dzelzceļa amatpersonām par iespējumu dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu mankārīgā nolūkā. Knap ieskatā, 6 gadu garumā uzņēmumam nodarīti 1,5 miljonu eiro lieli zaudējumi. Savukārt Rīgas saraksta 9. Numurs, bijušais diplomāts Rudolfs Brēmanis, ir apsūdzēts par dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu, krāpšanu un valsts līdzekļu piesavināšanos vairāk nekā 100 000 eiro apmērā laikā, kad strādājas Latvijas vēstniecība apvienotojas Arābu Emirātos. Brēmanis ir sens partijas līdera Alda Gobizuma atbalstītājs, bet Strakšas partijas valdē. Ja tas būtu vienkārši parasts cilvēks, ja, kas satina pie nezinu, kaut kāda mazumtirdzniecības vai veikaliņa, ja, un viņam ir tik milzīga krimināla lieta, tas ir viens tās. Bet šeit skaidrs, ka cilvēks bija amatpersona, liela koncerta, ja, dzelzceļa, ja, skaidrs, ka tur bija politiska izreikināšana, ja, tur ir ļoti ilgs stāsts, man liekas, jūs vispār visu tādu lielu vērtību. Bet ja par Brēmanī, ja tomēr tā mēs Par Brēmanī, nu, skaidrs, ka cilvēkam jāpierada, ka viņš nav vainīgs un viss. Kam ir nav šī tiesas lēmuma, mēs nevaram viņu vērtēt. Redzot, cik daudz viņš ir ieguldījis mūsu partija, cik daudz viņš mums palīdzē, organizē, gan rododendru, nu, mēs nevaram nenovērtēt šo cilvēku, jā. Divi apsūdzētie ir arī partijai Latvijai pirmajā vietā. Partijas un arī Rīgas saraksta līderis Ainārs Šlesers tā 9. otrajā digitālās televīzijas lietā pirmajā instancē apsūdzībā par krāpšanu gan ir attaisnots. Ziemā lietu apelācijas kārtībā sāk skatīt Rīgas apgabaltiesa. Savukārt pirmajā instancē decembrī sāk skatīt lietu, kurā par krāpšanu apsūdzēts bijušais Jēkabpils mērs, tagad domnieks Aivars Kraps, kas ir LPV 4. Numurs Zemgalē. Pirms gada Jēkabpils novada domē Kraps tika ievēlēts no Latvijas attīstībai, bet šovasar partiju pameta un iestājās pie Šlesera, kur viņam par apsūdzību neko nejautāja. Kā jūs zināt, man pilnīgi visi liegumi tika atcelti šī gada sākumā. Jā, jau kādi liegumi gan ieņemt, gan pikties, gan izbraukt no valsts, gan ieņemt jau kādu amatu. Jā. Līdz ar to es uzskatu, ka es neuzskatu sev par šķērslī startēt vēlēšanās. Starp apsūdzētajiem kandidātiem vēl pieminams arī partijas Tautas varas spēks Vidzemes saraksta līderis Jānis Sondars, kurš ir pirmajā instancē notiesāts par žurnālistas Ingas Spriņģes vajāšanu.